Umurkumūrs pasaka par vērdiņu, pat zirgam jāsmējas, ir tikai dažas no latviešu animācijas pamatlicēja Arnolda Burova radītajām filmām, kuru varoņi nu ir sastopami režisora Vasaras mājā, muzejā, Vestienas pagasta Kadiķos. Pateicoties vietējo entuziastu mākslinieka ģimenes un kolēģu veiksmīgai sadarbībai, Kadiķos ir izveidota Arnolda Burova leļļu māja. Tomēr vissvarīgākais. Šeit ir tieši šī enerģija, šī aura, šis miers, tāpēc, kad jau Burovs izvēloties māju, tad blakus ir pilskalns, un tieši tāpēc viņš šo māju ir izvēlējies. Un es domāju, ka te ir jājūt. Pārkāpjot simtgadīgās mājas slieksni, pārņem sajūta, ka Arnolds Burovs te pat vien ir un tūlīt sastapsim pašu meistaru. Leļļu mājā viss ir saglabāts tieši tāpat kā režisora dzīves laikā. Uz galdiņa noliktās brilles, nu pat saņemtā vēstule no dzīves biedras Eleonoras Dūdas, turpat burtnīcas ar makšķerēšanas piezīmēm, viss kārtīgs un katrai lietai sava vieta, pat apģērbs un soma meistara noliktajā vietā. Nekas šeit nav mainīts, pat drēbes. Dvieļi, kāda zeķīte uz mūrīša malas, tas viss ir Arnolda Burova. Kā ir bijis, tā arī ir. Mēs nemainam. Tieši tāpēc, varbūt, lai saglabātu šo auru, jo, ja man kādā ekskursijā ir teikuši, nu, vajag aizlikt tā kā muzejos aiz stikla, nu, kā jūs zināt, aiz stikla aizliek lelīts, tad es saku, ka nē, tas visu maina. Ja te visu saliks ierāmēs, tad tas būs vienkārši muzejs, tā būs vienkārši istaba. Bet tagad šeit, es domāju, ka noteikti steigā pat Arnolds Burovs varbūt klausās, ko mēs runājam. Vienīgi atšķirībā no Burova laika telpas ir papildinātas ar meistara darinātajām lellēm. Burova lelles ir izdzīvojušas divas dzīves, viena kopā ar autoru, otra nonākot lauku mājā Vestienā. Šī ir viena no lellītēm, kuru mums uzdāvināja ērgļu iedzīvotāja Līga Berģe, kuras tēvs savu laiku ir bijis personīgi pazīstams ar Burovu, līdz ar to Burovs viņai šīs lelles ir uzdāvinājis. Un šī konkrētā lellīte ir no pasakas par vērdiņu Anča mamma, ļoti skaista, un tā kā filma ir uzņemta 1969. Gadā, tad lelle varētu būt aptuveni 45 gadus veca. Burova lellēm nejaušību nav. Rūpīgi izstrādāta katra detaļa, vai tas būtu galvenais personāžs, vai tēls parādās vienu zīsu brīdi. Filmā Umurkumurs viņa satiekās ar puisi ar jūrnieku, un viņa filmā parādās tikai dažas sekundes. Bet nu, man patīk tas, cik ļoti meistari ir strādājuši, cik rūpīgi šī lelle ir veidota, neskatoties uz to, ka viņas... Nu tā, parādīšanās ekrānā ir ļoti, ļoti īsa. Šo man uzdāvināja personīgi Artis Burovs, tas ir Arnolda Burova dēls. Viņš atsūtīja man šo leli, un es, kad ieraudzīju to vārnu, es atcerējos bērnību. Es pat atcerējos, man tā bija, ka man uzplaiksnīja, kā tā vārna nāk. Viņa bija tāda klačīga, nejauka, viņa visu komentēja, skatījās, kas notiek, nu tāda. Un viņa darbojās filmā, pat zirgam jāsmējās. Nākamgad 29. aprīlī Arnoldam Burovam apritēs 100, tāpēc leļļu mājā jau tagad pošas lielajam notikumam. Vestēniešiem daudz ieceru, kā paplašināt unikālo kolekciju, lai leģendārā režisora leļļu filmu meistara un scenogrāfa vārds nebūtu svešs arī mūsu jaunākajām paudzēm.